Uzņēmums Rīgas satiksme skaidro, ka iekāpšana pa pirmajām durvīm bijusi atsevišķiem autobusu un trolejbusu maršrutiem jau pirms COVID-19 pandēmijas laika. Tad bija atsevišķi maršruti, kuros visas dienas garumā bija noteikti iekāpšana pa priekšējām durvīm. Covid laiks, protams, viesa savas korekcijas, bija noteikti dažādi ierobežojumi, kas to neļauj darīt, un tas arī netika realizēts. Taču jau kopš šā gada februāra šāda kārtība atgriezusies 30 maršrutos, un jau no augusta vakaros tā tiks ieviest jau visos. Analizējot šo te situācijas tālāko iespējamo ieviešanu un skatoties arī tomēr šos te rezultātus, kas ir gana pozitīvi, jo ļoti būtiski ir uzlabojies gan reģistrācijas skaits, tieši šo te bezbiļetnieku reģistrācijas skaits, un tas pieaugums ir plus 20, plus 22 atsevišķos maršrutos pat vairāk. Tāpat tās ir samazinājies arī dažādu traucējošu personu skaits, gan varbūt, kas ir alkoholreibumā, gan arī tie, kas ir smērējošos un smakojošos apģērbos. Rīgas satiksmes pārstāve stāsta, ka, protams, ir grūti noteikt uzņēmumu neiegūtos ienākumus bezbiļetnieku dēļ, taču aptuveni rēķinot, tie ir 5 līdz 6 miljoni eiro gadā. Uzrunājot pieturā esošos cilvēkus, lielākā daļa atzīst, ka par jauno kārtību uzzinājuši nesen, arī viedokļi atšķiras. Mēs esam tālbraucī, mēs esam no Mangaļsalas un ļoti labūt. Ja pa pirmam durvim rītā. Es daudz reiz iekāpu arī tagad pa pirmajam durvim. Tas ir labi. Kāpēc tā? Ka brauc pa zaķi, tie tomēr mazliet baidīsies. Personīgi man viņi nepatīk, jo man liekas, kad pasažieriem nav vērti vienkārši stāvēt un gaidīt, kamēr visi, piemēram, no centra braucot, iekāps ar tām pirmajām priekšējām durvīm. Un man šķiet, ka tas aizņem ļoti ilgu laiku. Uzņēmums šo laiku, 9:00 vakarā, ir izvēlējies tieši tāpēc, ka tad pasažieru plūsma ir mazinājusies. Pasažieriem, kuri kāp ar bērnu ratiņiem vai ratiņkrēslos, iekāpšanas kārtība nemainās, un savukārt izkāpšanai tiks arī atvērts. Tad tas nenozīmē, ka visi kāpj un izkāpj pirmajām durvīm. Nē, iekāpšana pa priekšējām, savukārt izkāpšana pa vidējām un aizmuguras durvīm. Tāpat jaunā kārtība nemainīs biļešu kontroli. Arī pēc 9:00 vakarā transportos biļetes tiks pārbaudītas. Rīgas tramvajiem iekāpšanas kārtība nemainīsies. Aleksandrs Trauma, Olafs Peršovics, Latvijas televīzija.